Nu, čau! Ino Baltic Tour Valmiera. Vēl lielāki sači nekā Latvijas kauss. Mans mērķis ir parādīt gan trases apskatu, gan arī kā es metu sačos. Un tad jau aiziet. Nu, čau vēlreiz. Te nākotnes Toms. Gribu pamēģināt kaut ko jaunu, un šajā video būs audio komentāri. Cerams, būs ok. Forši, ka pie trasēm parādās iesildīšanās tīkli. Domāju, tas ir daudz ērtāks veids, kā iesildīties, un cerams, ka arī vairāk būs tāda nākotnē. Šeit putting range, 3 grozi, ļoti pietiekams skaits. Nebija daudz cilvēku uz konkrēto, tā kā viss forši, labi organizēts events. Labs, Tom. Continuing NPO division, first on the tee, Toms Vācietis. Nu tā, aiziet pirmais. Kartē uzzīmēta tikai backhand līnija, bet ir diezgan laba forehand līnija, tā kā es teiktu diezgan godīga. Ir tāds tā kā stabs, tam stabam pa kreiso pusi, kā izdarīja. Kaut kā tā arī man sanāca. Septiņi metri. Jā, labs sākums. Vai labs vai slikts, nezinu. Atkarībā kā tauta runā. Nezinu, vai labi sākt ar birdī, bet mēģināts. Tā nākamais diezgan tehnisks, par 4. Nav nepieciešama baigā distance. Vienkārši jābūt safe ar pirmo. Otrs ir pats svarīgākais, jo diezgan šaurs OB visapkārt. Un šeit laba pamācība, kā nevajag mest. Daudz pa šauru un nepareiz disku izvēle. 2 metri pa labu vajadzēja. Vismaz 5. Un OB, bet pelnīts. Un jā, Bogels. Editojot, sapratu, ka ir ļoti daudz spikehaizer īstenībā trasē, tā kā šeit forehand piemērs. Beigām arī bišķi jāpaveicās, bet līnija tur ir. Ļoti labi. Nākamais atkal par 4. Jā, 2 placement shoti, pirms OB, galvenais es safe, un otrs metiens ir daudz grūtāks. Pirmo vienkārši. Jā, šeit mans follow flight mēģinājums. Cerams, ka izskatās labi. Labi. Atpakaļ mīnusos. Šeit atkal kartē uzzīmēts backhand līnija, bet teiktu, ka ir diezgan standarta forehand heizer metiens. Šeit varbūt pa daudz noflipo pretvēju. Šeit 12-13. Nu jā, bija diezgan labs mēģinājums. Bija šīt no kreisās puses vējš, iztaisnoja un aiznes garām. Savietpās un palika. Jā, slikti nofilmēja video, bija diezgan interesanti palicis. Jā, heizer turpinās šoreiz backhandam. Arī beigām jābūt diezgan veiksmīgām, jo, ja trāpa koku, tad pārsvarā noripo uz kādu 11-nieku. It's a guessing game.
Jā, šeit forši izgāja cauri. Daudz tuvāk, kā domāju. Tas nekas. Tas nekas. Šeit diezgan foršs trases koncepts, kad pirmie grozi ir tādi atvērti un stipri metieni. Šeit tāds īsts, tehnisks, taisns. Ļoti patīk tāds koncepts. Trāpa perfekti. Pārāk nestabils disks, bet viss ok. Nav slikti. Šeit taisns pa kalnu lejā. Nepareiz disku izvēle. Likās, kad vienkārši uzmetīšu ar savu Orbit Grace nedaudz vājāk, tikai trāpīšu gapā, bet galīgi nav gap metiens. Šeit man super overstable justice iziet cauri beigām veiksmīgi. Forši. Laki. Super laki. Jā, Spikeheizers. Šoreiz nedaudz vairāk distance nepieciešams kā iepriekšējā. Bet jā, trāpa labi. Interesants zonas. Aiziet. 9. Jā, forši. Noteikti vieglākais grozs trasē. Forehand piemetiens. Protams, ka es netrāpu. Tā jābūt. Čut. Foršs grozs. Vajadzētu backhandu tādu flexlainā mest, bet es izvēlos forehand flip-up, lai labāk skipo pa labi, un man liekas, ka diezgan brīvāks otrais metiens, ja iziet cauri. Bet nu šeit nepelnīt, pa kreiso pusi izgāja cauri, un principā easy birdies. Bet jā, pa koku, tā kā viss normāli. Tā viens no maniem mīļākajiem groziem. Overstable flex shots forītī, bet daudz pa zemu. Nebija labi. Žēl. Jā, bet -3. Super. Tā ļoti smuks grozs par 5. Pirmo var atvērt kārtīgi, un tad jau vajadzētu būt diezgan vieglam birdiem ietrāpa. Diezgan labs, varbūt nedaudz pa daudz nozapā atnācis apakaļ, bet būs ok. Jā, otrs follow flight tips, tāda maza astīta. Varat ziņu, kas labāk patīk. Šeit bija šī neveiksmīgi zem krūmiem, bet tāpat diezgan labi sanāca izmest cauri un ir iespēja. Jā, šeit daudz pa vāju uzmet, nezinu kāpēc, kā 90 metri Heizer shots, bet 20 pa īsu. Šeit diezgan taisns grozs, bet neesmu lielākais fans šādiem groziem, jo ir milzīgs veiksmes faktors. It kā līnija ir, bet viņi ir ļoti šauri. Ļoti veiksmīgām beigām jābūt. Šeit labi uzmetu. Tieši līnijā. Claymores noplipo, iet taisni. Un jā, kādi 7 pa tālu. Labs birdies, forši. Un jā, vēl viens Spikeheizers no manis, bet šeit var mest daudz dažādos veidos. Galvenais mando pa kreiso pusi un dot iespēju.
Bet jā, es šeit nosolījos sev, esmu daudz baugijas dabūjis, ja es neesmu aplī, tad es lejopošu. Šis taisns grozs pār kalniņam lejā, obēja aiz groza, grozs pacelts, diezgan interesants koncepts. Šeit pamāza Anheizers, bet man liekas tā ir laba līnija. Un jā, krūmos. Saņemsais pirmais jādabū cauri gapam kaut kādus 90 metrus. Un jā, pēc tam forehand piemetiens garām Ando. Jā, bišķi pa daudz haizerī, bet ļoti labs spots īstenībā. Jā, perfekts piemetiens, tieši trāpīja, kur grib. Varbūt. 6 metri. Malicis. 18. tāds arī diezgan kokains, ja divas līnijas. Es izvēlos fori, bet ļoti slikts metiens. Tas viss rauns, kaut kas man ar to tīpetu nesagāja, un man liekas nevienu normālu vērtienu neuzmeta. Šis bija labs, bet trāpīja pa koku pašās beigās būtu daudz tuvāks būs. Labs rauns pa bendu, bet baugīs. Un tad pēdējais arī man pateicīgs ļoti forehand Heizer grozs, bet jā, nedaudz pa zemu. Un jā. Pariņš, bet nav slikti. Kaut kā tā. Paldies, ka skatījāties. Līdz rītam. Tā, pirmais rauns beidzies. Nebija slikti, bet dažās vietās varēju bišķīt labāk nospēlēt. Tā kā jā, kopumā viss ok. Rīt jāmēģina kaut ko līdzīgu, pa dažiem labāku, un te jau viss būs labi. Līdz rītam.